spēle pret Liepāju. Nu, kā jau bija prognozēts, gāja ļoti smagi, jo pret tādām fiziski sagatavotām un agresīvām komandām, kas agresīvi spēlē aizsardzību, cieši aizsardzību, arī iepriekš mums ir bijušas problēmas, esam pie tā strādājuši, bet nocīm redzot laiks nav bijis pietiekams. Šīs te problēmas, jā, diemžēl turpinās. Jā. Nebijām arī šodien pilnā sastāvā. Tas, protams, atstāja zinām iespaidu, jā, bet bija spēlētāji, kas, diemžēl, bija apslimuši un citiem mēs pēc šodien neizmantojām. Jā. Bet, nu, atkal bija iespēja pastīties, pārbaudīt varbūt tos spēlētājs, kas iepriekš mazāk spēlēja. Nu, kopējā aina iezīmējās tādi, kā jau es teicu pirms tam, kad jā, pret tādām agresīvām aizsardzībām mums ir nopietnas problēmas. Jā, gan fiziski mums tas ir ļoti sarežģīti un grūti, gan arī lēmumu pieņemt un kvalitatīvi izspēlēt savus epizodus ir problēmas. Jā. Tā kā pie tā ir jāstrādā, nu, tam acīmredzot vajadzīgs ir vairāk laiks. Šādas spēles mums ir nopietnas, es domāju, puišiem, kur nebaidās no šīm situācijām, ir nopietnas rūdījums, un es domāju, ka viņi no katras spēles uz spēli, cerams, izdarīs kaut kādas secinājumus, un līdz ar to šī būs laba skola viņiem, un nākotnē viņiem tas lietu noderēs. Šodien nespēlēja vairāk pamatsastāvu spēlētāji, kā arī līderi, vai atradās vietā aizvietotāji? Vai atradās aizvietotāji? Daļēji, jā. Daļēji, protams, neatradās, bet nu, bija nu, tādās epizodēs varam sadalīt. Jā, arī šodienas spēle divas ceturtdaļas mums bija diezgan pieklājīgas, zolīdas, jā, tātad otrā un pēdējā. Praktiski līdzīgi nospēlējām, bet pilnīgi izgāzām pirmo un trešo ceturtdaļu. Jā, nu, tā grūta, neviens no spēlētiem nenospēlē visu spēli tādā vienlīdz stabilā līmenī. Jā, bija brīži, kad katrs no viņiem. Pieļauj gan vairākas kļūdas, taktiskas, tehniskas, jā, un pēc tam kaut kādas mirkas nospēlē pietiekam labi, jā. Tā kā, nu, ir par ko padomāt, un ir kā novērtēt spēlētājs un devumu un attieksmi, jā. Ir par ko domāt. Kas bija tas pozitīvais, ko paņēmāt no šās spēles pret tik agresīvu pretinieku? Nu, jāpēc tas varbūt tās sīkāk, jā, video jāpanalizē, bet, nu, bija epizodes, kur spēlētāji jau saprata, kā pareizāk dot piespēli, kā pareizāk kā nospēlēt attiecīgā situācijā, bet nu, šīs epizodes nebija varbūt tās tik daudz, jā, kā gribētos. Jā. Gribētos katru epizodu izspēlēt precīzāk, drošāk, jā, tomēr daudz, ļoti daudz tehniskā prāta un arī, kā jūs iepriekš minēju, arī daudz taktiski nepareizi risinājumi. Kaut arī zinājumi, ka tā būs, treniņā veltījām daudz laika tam, tomēr līdz galam šī informācija laikam spēlētājiem nenosēdās un arī varbūt epizodēs, kad viņi gribēja pieņemt pareizu lēmumu, pretspēlētāji tāds fiziski agresīvu spēli, jā, viņiem liedz to izpildīt tehniski nevajag. Jā. Grūti, jā, viņiem, bet, nu, kā jau teicu, labs skolas. Paldies!